Re, viss ēters ir te! Pieaugot siltuma enerģijas tarifiem, pašvaldībās jau šobrīd gatavojas smagai apkures sezonai, paredzot, ka arvien lielāks iedzīvotājs skaits ikdienu vērs sociālā dienesta durvis. Piemēram, Aizkrauklis novadā šogad prognozē pat 5 reizes lielāku sociālā dienesta klientu skaitu. Pašvaldības cer uz valsts atbalstu iedzīvotājiem, jo neizslēdz, ka siltuma tarifus, kas jau šobrīd atsevišķos novados dubultojušies, pārskatīt nāksies atkārtot. Ogrē ar 1. jūniju apstiprinātais siltuma enerģijas tarifs pieaudzis teju 2 reizes, sasniedot 103 eiro par megavatstundu. Līdz šim Ogrē tarifs bija viens no zemākajiem valstī. Kā RTV skaidro apsaimniekotājs Ogres namsaimnieks, pilsētā apkures veids ir gāze un šķelda, un abās pozīcijās iepirkuma cena būtiski augusi, ko tagad savos ikmēneša rēķinos izjutīs iedzīvotāji. Ja par siltuma enerģiju mēnesī bija jāmaksā aptuveni 100 eiro, Bet šī brīža siltuma enerģijas tarifā tas maksājums varētu būt ap 200 eiro. Līdzīga situācija ar tarifu pieaugumu ir Aizkrauklis novadā, lielākais esot Pļaviņās. Jā, viņš ir principā dubultojies par 94%. Viņš jau nav apstiprināts un tur vēl kaut kādas nianses varētu būt, bet principā gandrīz dubultojās tarifs. Jā, tas ir sāpīgi, bet Aizkrauklē viņš nav īpaši mazāks. Pašvaldības līdz ar apkures sezonas sākumu prognozē arī lielāku to personu skaitu, kuras vietvarās vērsīsies pēc sociālās palīdzības. Piemēram, Aizkrauklis nodās sociālajā dienestā paredz klientu skaita pieaugumu 5 reizes, kas ir aptuveni 1000 klientu mēnesī. Ir izmaksāti 177 tūkstoši eiro no gada sākuma pabalstos, bet mēs ļoti labi saprotam, ka tie tarifi jau tikai tagad stāsies spēkā vēl daļa, tā skaitā Pļaviņās. Un tad tā iepriekšējā pirmais pusgads tā īsti nav rādītājs, kas tur būs. Arī Ogres nodas sociālajā dienestā RTV apstiprina. Klientu skaits augs, jo plānots mainīt sociālo pabalstu aprēķināšanas kārtību valstī. Tik lēmts, ka varētu pielietot lielāku koeficientu mājasaimniecībām. Tas nozīmē, ka tad noteikti mums palielināsies klientu skaits. Vēl mums klientu skaits noteikti palielināsies aiz to, kad beigsies šīs 120 dienas, kad Ukraiņu civiliedzīvotājiem tiek sniegti valsts apmaksāti gan uzturēšanās izdevumi, gan dēvināšanas izdevumi. Un arī viņiem būs jāslēdz šie tie līgumi vai no ar pašvaldību vai ar kādu privātu personu par mājokli. Un viņi arī tiks vērtēti tieši tāpat kā mūsu Latvijas iedzīvotāji. Turklāt, kā RTV atzīst pašvaldības, iespējams tarifas šogad nāksies pārskatīt atkārtoti. Jo šobrīd ļoti grūti prognozēt ir, bet skatoties uz tām tendencēm, iespējams to nāksies darīt, vai tas būs jādara, jā. Sevišķi mūsu kapitāla sabiedrības, bet būtības ir tā, mēs viņām varam teikt tarifu necelsim, tās mūsu kapitāla sabiedrības, bet viņiem vienkārši nauda beigsies, viņiem nebūs nauda, kur nopirkt šo kurināmo. Tas nozīmē, mēs kā pašvaldība tik un tā būsim spiestiņi palielināt pamatu kapitālu, cik ceļus neredzu. Pašvaldības cer uz valsts atbalstu, bet tās tikmēr sagaida vēl viena problēma – darbinieku trūkums sociālajos dienestos. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.